Bet valsts svētku nedēļu sākot un arī iesildoties pirms Eirovīzijas dziesmu konkursa šodien Liverpoolē. Parkā uz pikniku tikās vietējā Latvijas diaspora un grupa Sudden Lights. No Liverpools turpina Evalds Dukuls. Ar dziesmām, dejām un uzkodām vienā no Liverpūles parkiem Lielbritānijas latvieši sagaidīja grupu Sudden Lights. Simtiem cilvēku vairāku stundu garumā līksmoja, šādi izsakot atbalstu grupai un ieskandinot Latvijas svētku nedēļu. Tas bija ļoti satraucošs paziņojums, ja, kad Sudden Lights uzstāsies un kamoliņu deju grupas deju kolektīva vadītājs izmet ideju, ja, ka mums vajadzētu tā kā dejot un visu. Un tā kā man personīgi ir britu vīrs, kurš arī dejo daudz dejas, mums kopīgi meitiņam, mēs bijām paši nelielas brīvdienās, un, bet uzzinājām, ka šis pasākums mēs nevarējām aizgarām. Noteikti vajadzēja atbraukt, jā, sanāk, kad rīz pataisa no lidostas. Es zinu, ka Angļiem ļoti patīk Eirovīzija, vai ne? Un Liverpool, tā ir vislabākā vieta, kur viņi var rīkot, jo Liverpool zina, kā darīt pareizi un zina, kā uztaisīt lielo tusiņu. Un, jā. Jā, un kā Angļi saka, party city. Yeah. Svētku pikniks ir lieliska iespēja kopā svinēt piederību Latvijai, izbaudīt Latvijas kultūras un tradīciju dažādību un kopīgi atbalstīt grupu ceļā uz Eirovīzijas finālu, pārliecināt Latvijas vēstniece apvienotajā karalistē. Man liekas, ka ir ļoti svarīgi, ka mēs atbalstam savējos, vai tas būtu hokejā, basketbolā, futbolā vai mūsu sasniegums mūzikā. Un šodien ir lieliska iespēja būt šeit, Liverpoolē, un kopā ar lielu daudzumu latviešiem sūtīt labās domas un visa veida atbalstu mūsu grupai Sudden Light. Esot Stanley Parkā starp saviem tautiešiem, Latvijas karogiem un skanot latviešu valodai, radās mājas sajūta. Un šāds atbalsts no savējiem ir zelta vērts. Latvieši kā vienmēr atbalsta savējos visās pasaules malās un jā, sajūtāmies būtībā kā Latvijā. Varētu būt mierīgi kaut kur Iļģu ciemā, piemēram, jā. Vai Basteikalnā. Ja būtu mazliet labāks laiks, saulaināks, tad… Nē, nu ir saulains jau. Nu jā, nu tas, jau, tas laikam skaitās saulains, jā. Jā. Laiciņš arī tāds pats kā Latvijā, tā kā tiešām sajūtāmies kā Rīgā. Un latviešu mūzika tas skan, un viss šlāgeri ir labākās dziesmas, un mēs iebraucām un šeit. Un arī labākie Sudden Lights šlāgeri arī ir izskanējuši, un viss notiek. Akustiskais grupas koncerts noslēdzās ar kopīgu dziesmas Aijā izpildījumu. Un pēc tā puiši vēl ilgu laiku pavadīja sarunās, fotografējoties un dalot autogrāfus. Evalds Dukuls, Jānis Verdens, Latvijas televīzija no Liverpūles apvienotās karalistes.